Re, viss ēters ir te! Pie riepmaiņas punktiem šobrīd garas rindas. Iedzīvotāji pēdējā brīdī steidz savus automobiļus aprīkot ar ziemas sezonai paredzētiem riteņiem. Bez radzēm. Kāpēc? Tāpēc, kad ziemas tādas nav nepieciešamības nekādas. Visas zonas riepas? Nē, ziemas. Ziemā jābrauc ziemas riepā. Cilvēki pārsvarā izvēlās vidējas klases riepas un tomēr ziemas riepas vai arī ražotas riepas. Vissezonas riepas tas būs tādi bišķiņi mazāk, tās parasti šobrīd izvēlās cilvēki, kuriem tūlīt ir jāiet auto apskata. Var pataustīt vienmēr, paskatīties, o, riepa ir mīksta, viņa būs vairāk piemērota ziemai. Atkal ir riepas, kuras jūs pataustat un viņas ir tādas kokainas, teiksim tā, nav tik varbūt elastīgas. Tās atkal vairāk būs piemērotas tieši vissezonas apstākļiem, ka braukt gan ziemā, gan vasarā. Un vēl ir riepas, kurām ir pavisam cietas sastāvs, kas saucās tādas Eiropas tipa ziemas riepas, ja, kur ziema varbūt ir plus 2, plus 3 grādi. Latvijas klimata apstākļiem laikam tomēr vispiemērotākās būs skandināvu tipa mīkstā sastāvu riepas. Biķernieku trases direktors Normunds Lagzdiņš stāsta, viszonas riepas noteikti nebūtu viņa pirmā izvēle. Ja mēs skatāmies no tādas braukšanas kvalitātes viedokļa, tad nu, zinām mēs arī to, ka tas, kas dar visam, nedar nekam. Ja? Jo nav arī tāda apau, kas dar tikpat labi vasaras karstumā kā ziemas augstumā. Viņš skaidro, autovadītājiem izvēloties ziemas riepas jāvadās pēc tā, pa kādiem ceļiem ikdienā visvairāk būs jāpārvietojas. Ja pa lauku ceļiem vai ceļiem, kas netiek tik bieži tīrīt un kaisīt ar sāli kā šosejas un pilsētielas, tad radzes būs īstais risinājums. Savukārt, ja jūs esat pilsētā, noteikti, kad vajadzība pēc radzēm nav tik liela, kā jūs dzīvojat ārpus pilsētas. Un otra lieta arī tāda, kad riepas ar radzēm uz labi notīrīta ceļa nekādu efektu nedod, bieži vien pat dod pretēji efektu, viņus vairāk slīd. Lagzdiņš stāsta, ziemas riepa izvēlei svarīgākais ir nevis protektors, bet gumijas sastāvs. Pirms iegādes ir vērts internetā papētīt riepu testus, uzzinot, kā tās uzvedas dažādos laika apstākļos, salīdzinot ar citām riepām. Ja jūs gribat man personisko viedokli dzirdēt, tad viņš būs tāds, nepērciet vislētākās riepas un nepērciet arī visdārgākās. Tā taisnība vienmēr ir kaut kur pa vidu. Viņš arī aicina autovadītājus pārbaudīt, vai ziemas riepām, ar kurām braukts iepriekšējā sezonās, nav nodils protektors. Jācers, ka protektoru dziļumam ir jābūt tādam, lai tas ziemas beigās nebūtu mazāks par 4 mm. Re, kur ir vasaras riepai un ziemas riepai. Ja šitas ir sniegpārsliņa. Šitas tev parāda. Kā? Ja? Ja tevi zaļā zonā, tev visi kārtībā. Kvalitatīvas lietotas ziemas riepas būs tikai īslaicīgs risinājums, ja rēķinās, ka tās nekalpos tik ilgi kā jaunas. Visticamāk, skatoties ilgtermiņā, finansiāli lētāk būtu iegādāties jaunas riepas nekā katru gadu lietotas. Ulds Birziņš, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.